Katrs gads nes jaunas pārmaiņas likumdošanas jomā. Arī šis 2021. Gads visticamāk nepaies bez izmaiņām, kas burtiski draud ietekmēt tik vienu uzņēmumu, kurš saņem valsts atbalstu elektroenerģijas ražošanai no atjaunojumiem energoresursiem. Tostarp desmitiem Latvijas lauku saimniecību, kurām pamatnodarbošanās ir lopkopība un kurās tiek darbinātas biogāzes stacijas. Jo ekonomikas ministrija virza izmaiņas ministru kabineta noteikumos numur 560 un numur 561, kas paredz saimniecībām atmaksāt valstī it kā nepamatot saņemtos maksājumus par saražoto elektrību. Abi divi noteikumi, ja viņi neskar tikai biogāzi, viņi skar visu atjaunojumu enerģiju, un daļai viņi skar arī dabasgāzes koģenerāciju 561. Noteikumos. Tie ir tātad tie noteikumi, kuri veido caur pārdotās elektroenerģijas cenu, mūsu iedzīvotājiem tā saucamo obligātā iepirkuma komponente. Un jautājums ir tīri tikai tagad par to, kādā veidā tiek interpretēts elektroenerģijas tirgus likums un cik pareizi vai nepareizi, ja ar vairāk vai mazāk piepūstiem vaigiem, ierēģi metīsies šos likumus pārlikt uz papīra, lai tie būtu jau kā noteikumi. Ja stāsies spēkā ekonomikas ministrijas virzītās izmaiņas, ministru kabineta noteikumos numur 560 noteikumu par elektroenerģijas ražošanu, izmantojot atjaunojamos energoresursus, kā arī par cenu noteikšanas kārtību un uzraudzību, un numur 561 noteikumu par elektroenerģijas ražošanu, uzraudzību un cenu noteikšanu, ražojot elektroenerģiju koģenerācijā. Saimniecībām nāksies atmaksāt valstī it kā nepamatot saņemtos maksājumus par saražoto elektrību par pēdējiem 10 gadiem. Noteikuma stāšanās spēkā nozīmē, ka lauksaimniekiem būtu valstī jāatmaksā vairāk nekā 55 miljonu eiro, kas pēc jaunās ministru kabineta noteikuma aprēķina metodikas ir pārmaksāts par elektroenerģiju obligātās iepirkuma komponentes ietvaros. Neskatoties uz naudas atmaksu, tiek samazināts arī elektroenerģijas iepirkuma tarifs, kas būtu zem ražošanas pašizmaksas, un līdz ar to jāpārtrauc biogāzes staciju darbība. Vienā daļā gadījumu bankroti, tātad zemes tiek pārdotas, kūtis tiek nojauktas, un tātad visi tie cilvēki, kas ir, tie paliek bez darba. Nu un valsts papildus tam, protams, tie, kas būs spējīgi un neliksies mierā un nebūs tik rāmi, tie visi noteikti aizies uz tiesu. Un tad jau tanī tiesā arī redzēs, ar ko tā lieta beigsies. Absurdās situācijas pamatā ir ministrija vēlme visus elektroenerģijas ražotājus vērtēt pēc vienādiem kritērijiem, neņemot vērā katra darbības specifiku. Proti, ka vairumā gadījumu uzbūvēto biogāzes staciju pamatuzdevums ir risināt vides piesārņojuma problēmu un gādāt, lai apdzīvoto vietu iedzīvotājiem nav jācieš no lopu fermām raksturīgā smārda vai arī pārtiks ražošanas uzņēmumiem efektīvi attīrīt savus notekūdeņus un utilizēt ražošanas atkritumus. Iegūtā biogāze un no tā saražotā elektrība ir tikai blākus produkts, kas ļauj nosegt staciju uzbūvēšanas un uzturēšanas izmaksas. Tā nelaime ir tā, par ko mēs diskutējam šobrīd no Ziemassvētkiem ar ekonomikas ministriju, ir slikti izteicīt pētījums, uz kuru balstās ministrija, liekot tā saucamās līmeņa atzīmes, cik tam mēs kaut kur kādā pozīcijā drīkstam vai nopelnīt vai tērēt un tā tālāk. Un rezultāts beigās ir tāds, ja man uzstājas ļoti liela ieņēmuma daļa, kuru es pat neesmu redzējis, ja? Un tad pat laikā neievērtē visus manas izdevumus, sakot, ka tie nav mani izdevumi, ka man tas neko nav maksājis vai vēl kaut kā savādāk, izdevumu daļas samazinot, sanāk tā, ka mēs esam pelnījuši ļoti daudz, nu, papildus pieliekot punktu, ja tu esi pa daudz nopelnījis, tad tev jādod apakaļ, tad tur tanī brīdī, kad tagad ir pamainījusies tā situācija, bišķi jau mīkstināts ir tie nosacījumi, bet vienalga. Tanī brīdī, kad mēs runājām, sākām runāt par visu, tad bija tā, ka mazākais, kas būtu bijis mazākā saimniecība, dot apakaļ valstī gandrīz 2 miljoni, 1,8, un lielākais, ko mēs rēķinājam, pie tam mēs jau nezinām, vai mēs pareizi sarēķinājam, jo formulas jau īstās mums nedod, ja, kad būtu bijis 7,5 miljoni. Jāatzīmē, ka lopu mēslu un citu organisko atkritumu radītā metāna gāze ir viens no ļaunākajiem atmosfēras piesārņotājiem, kas ir 21 reizes kaitīgāks par ogskābo gāzi, un lauksaimniecība ir otrs lielākais gaisa piesārņotājs aiz transporta.
Tādējādi, ja ministrija nolaidības dēļ biogāzes stacijas nāksies slēgt, cietīs visa Latvijas sabiedrība un arī valsts, jo Latvijā nevien paaugstināsies atmosfēras piesārņojums, bet arī būs grūtāk realizēt Eiropas komisijas noteiktos atjaunojamās enerģijas izmantošanas mērķus. Turklāt Latvijā pēdējos gados ir ieviesti visi priekšnosacījumi, lai realizētu klimatam draudzīgu lauksaimniecības praksi. Mēs tātad samazinām apstrādes veidā jau emisiju. Nākamā varianta, jo mēs caur iegūstot biogāzu un iegūstot tālāk elektroenerģijas siltumu, mums nav jātērē dabas gāze šī paša siltuma un elektrības ražošanai, tātad mēs atkal uztaisam valstiskā līmenī emisijas samazinājumu. Izliekot šos pāraudzētos mēslus, viņi ir pa procentiem 20-30 labākas ražas dod un tā tālāk, viņš ir lielisks mēslojums. Kā rezultātā lauksaimniekiem vajag mazāk minerālu mēslus, kas arī ir emisijas samazinājums. Vienmēr cilvēt krāmējot visu čupiņā, tas labums ir pietiekami labs un liels, tāpēc ņemt un šito to bodi ciet tikai tādēļ, kad ir kaut kur politiski pieņemtie lozungi, ka mums vajag cīnīties ar OIKU. Jā, mēs esam pret OIKU. Mēs arī esam pret OIKU. Esošā situācija rada neizpratni par notiekošo. Jo 2016. Gadā Briselē tika izstrādāta stratēģija, kā strādās uzņēmumi, kas saņem valsts atbalstu elektroenerģijas ražošanai no atjaunojumiem energoresursiem. Taču šobrīd virzītās izmaiņas krasi maina situāciju. Turklāt arī ministrijas starpā nav vērojama vienprātība. Ekonomikas ministrs saka, kāpēc mums ir jāmaksā par vides problēmām, ja jūs tur SEG emisijas samazinat, ejiet, lai vides ministrija mums maksā. Vides ministrija saka, kāpēc mums jārēķinās ar to, ka te tie lopkopji mirst vai vēl kaut kas, tā ir zemkopju atbildība, lai zemkopji iet. Ja? Ar satiksmes ministri vēl vienkāršāk, kamēr no biometāna, tikmēr vēl mēs klusējam. Ja? Ja? Tā, ka būs biometāns, mēs sāksim domāt. Latvijas biogāzes asociācijas ietveros ir vairāk kā 40 biedru. Uzņēmumi vēlas tikt iesaistīt kopīgi risinājumu rašanā, lai sakārtotu nozari, pieņemot lēmumus, kas veido stabilitāti un veicina ilgtspējīgu attīstību. Jārada iespēja darīt kaut ko citu, saglabājot šīs iekārtas, un produkts kā tāds šā vai tā jārodās. Latvijā ir radīti visi priekšnosacījumi, lai profesionālā izglītība būtu pirmais solis ceļā uz veiksmīgu karjeru. Aizkrauklis profesionālā vidusskola spēj sagatavot darba tirgū pieprasītus, konkurētspējīgus, kvalificētus un motivētus speciālistus, kuri turpina izglītoties mūža garumā. Mūsu skolā audzēkņi var nākt mācīties gan pēc 9. Klases, lai pēc tam 4. Gados atgūtu profesiju, un vienlaicīgi iedultu vidējo izglītību. Un ir iespējams mācīties arī audzēkņiem, kuriem ir varbūt 17 vai 20 gadi, bet viņi vienkārši ir savas mācības pārtraukuši. Viņiem ir 9 klašu izglītība, bet nav profesijas. Un tad vienalga būtībā, cik cilvēkam ir gadu, viņš var nākt un gada laikā apgūt tikai specialitāti. Tādas mācību programmas aizkrauklas profesionālās izglītības vidusskolā ir divas – metāla apstrāde un koka izstrādājuma izgatavošana. Es mācos par metinātāju grupa K2, arī ir. Mācamies pareizi gadu, ieskaitot praksi. Skola laba atsaucīga materiāli, skola pat ir labāka nekā man praksē. Un jā, patīk mācīties. Mēs praktisko darbību apmācāmies papriekš ar metināšanas simulatoru, kurā mēs apgūstam pilnīgāk degļa vadīšanu un teoriju. Un šeit mēs tātad jau pie praktiskās darbības esam. Ja? Nevien mēs paraugus metinām, bet mēs arī visādas izstrādājumus paralēli gatavojam, lai mēs apgūtu rasēšanu, apgūtu materiālu konstrukciju. Bez metināšanas agregātiem un posteņiem mums ir arī metāla locīšanas ierīces visādas šeit, kā arī metāla griešanas ierīces. Mums visi jaunieši, kas ir beiguši metināšanu, viņi arī ir strādā reāli specialitātē. Jaunieši atsaucās par to, ka viņi saņem labu samaksu, un viņi ir ļoti apmierināti ar izglītību, ko ir ieguvuši.
tāpēc, ka mums ir vienlaicīgi iespējas apgūt gan migu metināšanu, gan magu metināšanu gada laikā. Jaunieši izprot darba tirgus prasības un pieprasījumu, tādēļ arī profesija, kokapstrādes iekārta operators, ir guvusi lielu atsaucību audzēkņu vidū. Pati programma saucas kokapstrādes iekārta operators, respektīvi tu neesi galdnieks, tu apgūsti iemaņas darboties ar iekārtām, gan stacionārajām, gan rokas iekārtām, arī visādām pneumatiskajām, visādām tādām iekārtām. Skolā iegūtās zināšanas ir pilnībā palīdzējušas man gan personīgi, gan arī darbā, salīdzinot ar galdnieku profesiju, kura ir 4 gadi. Šeit tu tiec jau gandrīz pirmajās nodarbībās pie darbošanās. Un tas ir tas, kas noteikti ievelk tevi un padara to procesu vēl interesantāku, nekā ja tu, piemēram, mācītos galdniekos, kur vispār praktiskās nodarbības notiek mazliet vēlāk. 4-gadīgās programmas pie mums ir 5. Tas nozīmē, ka jaunietis vienlaicīgi apgūst specialitāti, vai nu viņš kļūst par labu automehāniķi, vai viņš kļūst par būvniecības un ceļu būves iekārtu tehniķi, vai viņš kļūst par galdnieku, vai viņš kļūst par ēdināšanas pakalpojumu speciālistu, bet šobrīd tā programma jau saucas pavāri, vai viņš kļūst par klientu apkalpošanas speciālistu. Tātad 5 programmas, kurā ir vienlaicīgi gan specialitāte, gan vidusskolas izglītība. Dzelžos ir spēks, šādu pārliecību pauž automehāniķi, kuri mācību laikā apgūst dažādas iemaņas, lai kļūtu par īstiem profesionāļiem. Mūsu skolā tā ir vispieprasītākā profesija, tātad uz šo pirmo mācību gadu mums jau ir 28 jauni automehāniķi. Audzēkņi, beidzot 4. Kursu, izejot praksi, daudz kur paliek arī prakses vietās pa automehāniķiem. Pēdējais, kas ir beidzis šo skolu, ir izveidojis pats savu autoservisu un sekmīgi viņā strādā. Viņš spēja apkalpot klientus pilnīgi bez jebkādām problēmām. Autotirgus tikai palielinās mums Latvijā un automašīnas ir jāremontē un būs jāremontē. Un šie speciālisti būs nepieciešami un vienmēr būs atalgots darbs. Automehāniķi apgūst gan teoriju, gan praktiskās mācības mācību darbnīcās, kas aprīkotas ar jaunākās paaudzes tehnoloģiskajām iekārtām. Tie ir riepu montāžu stendi, balansēšanas stendi, riteņu ģeometrija, autopacēlāji, bremžu stends, diagnostika, atgāžu stends un, protams, ļoti bagātīgs klāsts mums arī ir ar instrumentiem, tādi, lai varētu veikt visus nepieciešamos remonta darbus. Tad jaunie automehāniķi tātad pēc skolas ir arī iespēja piedalīties tehniskā pulciņā, kas ir saistīta ar kartingiem. Audzēkņi droši pēc skolas var nākt, darboties, piedalīties sacensībās, ļoti liels darbs ir jāiegulda, ja interese ir pacietība, tad ļoti labs veids, kā sevi attīstīt varbūt uz autosportu, jo, ja parunāju jebkuru autosportistu, visi sācies no kartinga. Darba tirgus šodien pieprasa zinošus un praktiskus speciālistus, kas izprot tehnoloģiskos procesus un ar savu darba spēju produktam dot pievienoto vērtību. Tādēļ 4-gadīgās programmas ietvaros Aizkraukles profesionālajā vidusskolā tiek īstenotas programmas gan metāla apstrādē, gan kokapstrādē, kur sevi veiksmīgi pierāda gan puiši, gan arī meitenes. Tas viss, ko mēs šeit redzam, sākot no durvīm, kaut vai ar šiem te pašiem darba galdiem, kas ir tapuši tikai pagājušajā gadā, tas viss ir mūsu audzēkņu izgatavots. Šī ir tāda tautsaimniecības profesija, un viņa noder ne tikai tajā darba vidē, viņa noder arī, teiksim tā, sava mājokļa iekārtošanai. Nu, šeit tiek mācītas tādas ļoti dzīvē un sadzīvē noderīgas lietas. Audzēkņiem ir jāiemācās izgatavot visu veidu durvis, kāpnes, kāpņu elementus un dažāda veida iebūvētās mēbeles. Taču neskatoties uz to, par cik šī profesija arī ļoti saistās tomēr ar mēbeļu galdnieka profesiju, jo galdniecības princips kā tāds jau nemainās, tad, teiksim, labākajiem audzēkņiem, kas mums ir, mēs viņiem mācam arī vairāk no mēbeļu galdniecības kaut ko papildus, un lūk ir arī reāls piemērs, kur 4. Kursa audzēknis gatavojās tātad profesionālās meistarības konkursam Skills Latvija 2021. Būtība tātad
izprast koksni, koksnes materiālus kā tādus, tātad kā strādāt ar šiem te materiāliem, iepazīt rokas instrumentus, rokas elektroinstrumentus, pozīciju tipa darbmašīnas, un nu jau arī šogad skolā mums ir parādījies ciparu programmējamais darbagalds CNC, tātad arī apgūt paralēli šīs te datorprogrammējamās vadības iekārtas. Profesija būvstrādājuma galtnieks ir pieprasīta darba tirgū, jo koksnes resursi ir viena no Latvijas nacionālajām bagātībām, un kokapstrādes nozara strauji attīstās. Aizkrauklis profesionālajā vidusskolā jaunieši ikdienas veids dažādu darbu izpildi. Lielākais gandarījums neapšaubām ir par sasniegto rezultātu. Ir vairāk krēsla skolā man taisīt. Protams, sāku ar visu vienkāršāko, kas ir taburetītes un vienkāršāk krēsli, un beidzu jau arī ar piedalījos konkursos, konkursā vienā, un taisīt tādus sarežģītākus krēslus. Šis gan nav tas, ar ko es visvairāk gribētu lepoties, bet jāsaka, ka viņš ir taisīts ļoti īsā laikā. Un tas vēl tikai nesen biju sākusi mācīties. Šobrīd es mācos jau trešajā kursā, kā būvstrādājuma galvenieks. Tas tāds mans bērnības sapnis bija. Ļoti patīk, ļoti apmierināta esmu ar skolu un programmu. Aizkrauklis profesionālajā vidusskolā ir iespējams apgūt arī ar ceļu būvas nozari saistītas profesijas. Sadarbībā ar Latvijas darba devējiem tiek pieliktas visas pūles, lai jaunietis iegūtu izglītību un veiksmīgi integrētos darba tirgū. Mūsu skola praktizē arī darba vidē orientētas mācības, kuras notiek tieši pie nozara speciālistiem. Cieši sadarbība mums ir šobrīd ar Oškalnu. Viņi mums nāk pretīm, iepazīstina jauniešus arī ar tādu lietu kā vēsture par spēkratiem, tādas kā lekcijas nolasa, iepazīstina savu darba vidi. Un tālāk jau sagatavotie darba uzdevumi sadalam jauniešu grupiņās. Un vairākas dienas, divas, trīs, atkarībā no tā, kādi ir uzdevumi, kā ir skolē saplānots mācību laiks, dodamies un strādājam darba vidē tieši. Ko skola iedod divas galvenās traktoru kategorijas, TR2, TR4, respektīvi apmācās satiksmes noteikumus, attapīgākie jaunieši pa to laiku paspēja vēl nokārtot autovadītāja tiesības, tā kā jau 3. 4. Kursi jau brauc ar savām mašīnām uz skolu mācīties. Un šī profesija ir tāda, kad var strādāt daudzās nozarēs, sākot no celtniecības, ceļu būvu nozari, lauksaimniecību, jo traktora tiesības jau nešķiro, kādā traktorā tu sēdi un kādus darbus tu dari. Bet svarīgi ir tas, ka ir tās iespējas jauniešiem izvēlēties. Profesija man patīk. Ļoti plaša iespēja kaut ko uzzināt ir. Pārsvarā mēs praksē darbojamies uz ceļa, bet ir arī situācijas, kad vajag arī labot traktorus, kad nevar vairs darboties ar viņu, vajag uzturēt. Un man ir doma iziet gada metinātājs un tad domāt vēl tālāk, kā mācīties. Drīzāk uz universitāti vai kaut kur tālāk. Vai zināt, kas rada pirmo un tāpēc bieži vien nozīmīgāko priekšstatu par uzņēmumu vai organizāciju? Tieši sekretāre. Ja tevi interesē darbs ar cilvēkiem, ja vēlies kļūt par darbinieku, kurš spēj rast risinājumu visdažādākajās situācijās, tev ir jānāk un jāapgūst klientu apkalpošanas speciālista arots. Man patīk mācīties šajā profesijā, jo mēs tā kā padziļinātāk iemācāmies ar datoriem, ar visām tajām datubāzēm, ar Excel, ar Word, ar PowerPointu, jo, ka mēs iesim strādāt tā kā 4. Kursā praksē, tad mēs jums jau sapratīsim, kā, piemēram, birojā strādāt, ar ko mums apieties, un mēs uzreiz sapratīsim, mums būs vieglāk. Tāds arī ir tas klienta apkalpošanas speciālista darbs, vienmēr būt ar klientiem. Ir jāspēj atbildēt uz jautājumiem, ir jāspēj visādas situācijās saglabāt mieru. Es noteikti iesaku šo profesiju arī citiem jauniešiem, lai viņi nāk uz šo skolu mācīties, jo es domāju, ka šī profesija ir piemērota visiem īstenībā. Taču, lai kāda arī nebūtu tava izvēle, galvenais ir gandarījums par paveikto. Arī mācoties ēdināšanas nozarē, jaunieši apgūst virkni daudz dažādu praktisku lietu. Es apgūstu ēdināšanas pakalpojumu speciālistu programmu. Esmu iemācījusies, kā pareizi klāt galdus. Tas, protams, ir viesmīlības daļā. Ēdienas dažādas taisīt.
augstās uzkodas, karstos gaļas ēdienus, saldos, protams, arī konditorija ietverta. Un, pateicoties skolā iemācītēm, bija diezgan viegli praktisēties uzņēmumā, un arī diezgan labas atsauksmes bija. Pavāram nav vien tikai jāuztaisa svinības, bet viņas arī jārada. Un tā svētku radīšana, sajūtas radīšana ir tieši šī mācību telpā, kad audzēkņi mācās veidot ziedu kompozīcijas. Un tad, protams, visi piedarumi, glāzes, šķīvi, tie ir viennozīmīgi jāzina, kā kuram gan nosaukums, lai varētu veiksmīgi komunicēt ar profesionālajiem viesmīļiem. Bet, ja vajag, tad viņi jebkuru viesmīlu var arī aizstāt savā ikdienas darbā noteikti, jo šeit stundas ir pavadītas diezgan krietni, un es varu būt diezgan droša, kad viņi tiktu galā, ja tikai būtu pašiem tāda vēlme, kādu viesi ir apkalpot. Bez visa iepriekš minētā, aizkrauklas profesionālās vidusskolas ietvaros jaunieši dodas pieredzes apmaiņas braucienos uz dažādām valstīm, piedalās meistarības konkursos, dzīvo stilīgā un modernā dienesta viesnīcā, kā arī pilnveido sevi piedaloties dažādās ārpus stundu aktivitātēs. Mācās šeit talentīgi audzēkņi un arī muzikāli. Un tieši tāpēc viņiem ir iespēja šeit pilnveidot savas instrumentu spēles, prasmes, dziedāšanu, radoši sevi realizēt. Pavadīt arī saturīgi šo te brīvo laiku. Te ir arī sporta pulciņi, ir arī pavāru pulciņš, kā arī ir viesmīlībā pulciņš, lai tu tā kā, nu galda klāmi un tā tālāk. Un tad arī ir kartings mūsu skolā, ir iespēja pieteikties un arī darboties. Un sporta pulciņi arī ļoti daudz dažādi – volejbols, futbols, florbols, tautasbumba. Jāpiemin, ka aizkrauklas profesionālajā vidusskolā mācīties var ik viens, arī pieaugušie. Mēs sadarbojamies ar Nodarbinātības valsts aģentūru. Un, ja cilvēks ir izkritis no darba tirgus un viņš nestrādā, arī tad caur Nodarbinātības valsts aģentūru viņš var saņemt kuponu un nāk mācīties mūsu skolā. Un vēl viens tāds jaunums vai dažus gadus tikai tā iespēja, ko mēs sakam, ka daudzi cilvēki ir zelta rokām. Viņi visu māk, metināt māk, ir arī labi automehāniķi vai labi pavāri, bet viņiem nav dokumentu, kas to apliecina. Tad šobrīd ārpus formālās izglītības sistēmas iegūtās zināšanas var apliecināt tikai atnākot uz mūsu skolu un nokārtojot eksāmenu. Un viņš var saņemt otrās vai trešās kvalifikācijas līmeņa dokumentu par valsts atzītu izglītību. Saredzēt iespējas, nebaidīties un uzdrīkstēties mainīt savu dzīvi var ik viens, jebkurā vecumā. Tādēļ nāc, uzzini un kļūsti par aizkrauklas profesionālās vidusskolas audzēkni, lai piepildītu savu sapni.